Re, viss ēters ir te! Bet šobrīd gan turpināsim mūsu programmu par stāstu par kādu labdarības koncertu, kas norisināsies jau šo vakar Nacionālās bibliotēkas Ziedoņa zālē. Un mūsu kolēģi Ilze Skudra devusies turp, lai pastāstītu vairāk. Ilze, vārds tev! Labrīt! Šobrīd Latvijas Nacionālās bibliotēkas telpās vēl valda klusums, bet, kā jau jūs pieminējāt, tad vakarā te pulcēsies vairāki mūziķi un Ziedoņa dārzu piepildīs mūzika. Vairāk par gaidāmo labdarības koncertu pastāstīs Inna Davidova, Hermaņa Brauna fonda direktore. Labrīt! Labrīt! Šis, protams, ir emocionāli grūts laiks ukraiņu tautai, un mēs katrs, kā vien varam, cenšamies palīdzēt, ko mūziķiem nozīmē apvienoties un šādā veidā koncertējot, atbalstīt Ukrainas tautu? Nu, zināt, kā mūziķa darbs no vienas puses ir pilnīga vienatnē, kad tu mācies kādu programmu, bet ansamblis nevar eksistēt viens bez otra, un mēs arī nevaram eksistēt bez publikas. Bet tāpēc mēs apvienojamies vienmēr, bet tas ir īpašais gadījums un īpašais brīdis, jo neviens nebija man atteicis, kam es prasīju. Vienīgais, ka daudzi bija aizņemti, savādāk mums tas koncerts šodien varētu ilgst kāda 7 stundas, ja visi varētu. Bet neviens neatteicas un visi tik, kā teikt, ar tādu iedvesmu piegāja pie šīs programmas, lai sastādītu tā, lai cilvēkiem būtu prieks to dzirdēt. Jo no sākuma mums bija domas pat par varbūt vairāk tādiem mierīgākiem, skumīgākiem skaņdarbiem, bet pēc tam mēs sapratām, ka mums vajag pacelt garu. Jā, Inna, jūs jau pieminējāt nedaudz tātad šo te koncerta programmu. Kā noritēja programmas izveide, vai tajā piedalījās arī šeit koncertā iesaistītie mūziķi? Jā, protams, jo, piemēram, Ļubov Karetnikova, viņa ir ukrainietē, un viņa dziedās ne tikai klasisku mūziku, bet arī Ukrainas tautas dziesmu. Un Vestršimku speciāli sacerēja skaņdarbu uz Ukrainas tautas dziesmas tēmu. Un mēs ar Aigaru Raumani un es kā pianiste no sākuma arī atskaņosim kaut ko tuvāku Ukraina tautas mūzikai. Un, protams, mēs veidojam tā programmu, lai visiem būtu interesanti, bet lai būtu pazīstami skaņdarbi, nepazīstami, jo būs arī mūsdienu mūzika. Un galvenais, lai tiem cilvēkiem, kuri atnāks, jo būs gan tie, kam mēs to ziedojam, un būs arī mūsu regulāra publika, lai katrs sev varētu atrast kaut ko spēcīgo, jaunu, iedvesmojušu un tādu nu, pacelošu, un tāpēc būs arī ļoti skaista un daudzveidīga programma. Jā, tik tiešām izklausās, ka programma būs daudzveidīga un koncertēs ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē jau zināmi gan Latvijas mūziķi un es gribu viņus pieminēt pēc vārdiem. Aigars Raumanis, startautisku konkursu laureāts, saksofonists un saksofonu kvartets Atomos, kur viņš arī spēlē, pianists Vestars Šimkus, pianiste operas koncertmeistere Erika Millere, viņas vīrs, baritons Rihards Millers, dziedātāja Ļubov Karetnikova un es, Inna Davidova. Un arī Kremerata Letonika kvintets, kas mums arī ir ļoti, ļoti svarīgi, jo tieši mākslinieki ar vārdiem piedalīs šajā pasākumu. Un es gribu pateikt mūsu klausītājiem un skatītājiem, ka mēs jūs gaidam un jūs varat atnākt arī pirms paša sākuma, dabūt sev ielūgumu kartes uz koncertu un mēs aicinām visus ziedot, piedalīties, uzklausīt un kopā būšana mums šodien ir ļoti, ļoti svarīga. Un kopā esot, mēs, protams, arī atbalstīsim Ukraiņas tautu un tādējādi arī paši kļūsim spēcīgāki un nu, tieši tā, jo kad tu dalies, tu ieguv daudz vairāk un visi līdzekļi aizies pirmas nepieciešamības precēm, produktu un preču.